Re, viss ēters ir te! Un lai palīdzētu karā cietušajai Ukrainai, Rīgas sadraudzības pilsētāji Kīvai tiks dāvināti 11 satiksmes autobusi. Pirms nogādāšanas Kīvā tos būs iespējams piepildīt tik vienam rīdziniekam, ziedojot pašas nepieciešamākās preces. Pārtiku, dzīvnieku barību, medikamentus un higiēnas preces, kas pēc tam ar autobusiem dosies uz Ukrainu. Un turpina Madara Līcīte. Lēmums par 11 autobusu dāvināšanu šodien tika vienbalsīgi pieņemts Rīgas domas sēdē. Autobusu vēl tiek pārbaudīti, bet jau no rītdienas tik viens tiek aicināts palīdzēt piepildīt ar ziedojumu kara plosītajā Ukrainā palikušajiem. Krietni cilvēki nedrīkst palikt vienaldzīgi, un mazākais, ko mēs šeit miera apstākļos varam darīt, tas ir sniegt to palīdzību, ko katrs mēs spējam. Un es teiktu, ka rīdznieki spēja piepildīt 11 autobusus ar sirdi un dvēseli, spēja 11 autobusos aiznest cerību. Rīt no pulksten 12. Līdz 20. Ziedojumus varēs nogādāt Rāls laukumā, parīt no pulksten 15. Līdz 20. Pie tirdzniecības centra Spice, 22. Aprīlī no pulksten 15. Līdz 20. Ziedojumus varēs nodot pie tirdzniecības centra Alfa. Līdz 22. aprīlim rīdziniekiem ir iespēja ziedojumus atstāt arī kādā no tuvākajiem Rīgas pilsētas apkājuma iedzīvotāju centriem – Smiļģa ielā, Gobas ielā, Ieriķa ielā, Daugavpils ielā vai Ziemeļblāzmā. 11 autobusos Ukrainā plānotas nogādāt 88 tonas humāno palīdzību un autobusu rezervas daļas. Paredzams, ka autobus arī Ukrainā tiks izmantoti pasažieru pārvadāšanai. Plānots, ka Rīgas satiksmes šoferi autobusus nokādās līdz Ukrainas robežai, bet tālāk tos nodos Ukrainas pusē. Šie 11 autobusi ir godam kalpojuši rīdziniekiem, nodrošinājuši šo rīdzinieku pārvadāšanu 18 gadu garumā. Autobuss ir pilnīgā tehniskā kārtībā, taču ņemot vērā to, ka mēs šogad saņemam jaunus autobusus, daudz komfortablākus, kuri turpinās nodrošināt pasažieru pārvadāšanu, mēs varam un gribam šos autobusus dāvināt tiem, kam vajag visvairāk. Es gribu kliedēt mītu, ka tie ir, nezinu, tur veci autobusi, kas nemaz neaizbrauks līdz Ukrainai. Nē, tieši otrādāk, tie ir, par viņiem ir labi rūpējušies, viņi ir labi kalpojuši rīdziniekiem, Rīgas viesiem, un viņi ļoti labi kalpos arī vēl kieviešiem un Ukrainai. 11 autobusu veido 700 metru garu kolonu, un cauri Latvijai, Lietuvai un Polijai to pavadīs policijas konvojs. Domē norāda, ka nākotnē varētu sekot vēl līdzīgi dāvinājumi līdz kopumā 30 autobusiem. Plānots, ka autobusu Kijā varētu sasniegt jau nākamnedēļ. Madara Līcīte, Ivars Šepickis, Latvijas televīzija.